Uz to brīdi nezināju, ko darīt ar šito. Galvenais bija zeme, jo viņš apsaimnieko zemi. Un... Sākām jau paralēli strādāt gan vecajā jaunajā vietā, jau pagājušajā gadā jau vasarā. Pamatā mēs ražojam mēbeles, bet tās mēbeles ir, nu, nav gluži prece tirgošanai. Mēs esam trāpījuši tādā nišā, ka mēs ražojam mēbeles kā veikala inventārus. 6-7 gadu apkārt divi tā sākām, tā izaugām. Ja skatās pēc mūsu rādītājiem, tas sanāk, ka mēs tirgojam ikā uz Latvijas tirgu. Jā. Bet tas viss galā, viss produkts 99,9% aiziet. Mums ir 20 tādi pamatdarbinieki, un tad ir vēl atkarībā no perioda līdz 30 darbiniekiem. Tie veikali, ko mēs esam, kas mums ir trāpījies, kam ražojuši ir. No tas Tigers, tad arī priekš Rimi, šis tas ir taisīts, priekš Maximas, un tā ir visādi apģērba veikali. Šeit tā ģērbtuvs, tur ir dušas, tualetes ir, un, bet tā es esmu pamatā viens pats, man ir tā kā sekretāra un viss.